tālāk mums būs pieredze. Es ļoti priecājos. Paldies, es vēl pateikšu, bet tiešām reāla pieredze, ko mēs ar savu darbu, ko Velga ar savu darbu kopā ar Baigu ir izdarījuši. Sveiki visiem! Esmu. Paldies! Mani sauc Baiga. Šodien pirms lekcijas pakonsultējos ar savu tuvu radinieci. Pajautāju viņas viedokli, ko viņa domājies, ka šīs lekcijas ietvaros padalītos ar viņas pieredzi. Viņa teica, jo, droši dari, lai visi zinu, lai varbūt kādam tas noder un palīdz turpmāk. Džinata stāsts arī vienkārši lielisks forši, un tas šis varētu būt dubls numur divi. Tā, tieši pirms gada, 19. martā, tieši šodien, man šim tuvam cilvēkam bija medicīniski, mēs to dēvējam par onkoloģiju, tātad vēzis operācija. 19. martā notika operācija. Nu, līdz tam mēs tāpat kā Džinita, jā, medicīna. Vai patiek kāds vēzis, kurā vietā, kurā? Kaklā. Tā kā vairums iedzirīt? Nē, tā kā... Iekšā mēlē. Mēles saknē. Saknē. Prezēk sugudu, tā arī saucās mēles saknē. Līdz jā, viņš kā. Jā, Nu jā, un tad, protams, visu darījām, kā, nu, medicīna, dakteri palīdzēs, visu būs kārtībā. Operācija notika, visu izdarīja, kā vajadzēja, pēc kā sākās ārkārtīgi grūts periods un laiks. Bija liela noguri, ēst nevarēja, viss, kas varēja būt, psiholoģiski cilvēks emocionāli sabrucis, uz ko mēs tur visu studējām un darbojāmies līdz, mums ar pašiem bija jāizglītojās un jāsaprot, ko un kā tālāk darīt. Bet ar to vēl no medicīnas puses vēl nebija viss galā, kad tika nozīmēta starterapija, 25 reizi šis te kurs. Tur mums arī ilgi mēs tur domājām un kā un konsultējāmies, un kad ar vienu kāju jāiesim uz stariem, ar otru kāju neiesim. Un tad arī tad satiku šo tā burvīgo kolektīvu, kas mums izstāstīja par dabas vielām un kā to un kā mēs to turpināsim. Paldies augstākajiem spēkiem. Šis cilvēks neizgāja šo atteicās pilnībā no staru terapijas. Pievērsās savu organismu sakārtošanu. Visu darījām pēc konceptu. Ir pagājis gads, bet intensīvi viss tiek lietots, viss tiek darīts, konsultējamies ar speciālistiem. Tā. Uz šo brīdi, šodien runājot ar cilvēku pa telefonu, viņai, ko es vēl piemitināšu tad, kad viņa kad diagnosticēja šo tā, saslimšanu, protams, viņā dabūja aiziet no darba un tā tālāk. Tad uz šodienu nedēļa apakaļ viņai jau ir darba piedāvājumi divi pēc šīta gada ietvaros, kas ir pagājis. Dzīves priecīgs cilvēks, jā, viņa tagad nevar saprast tas darbs, un ko tagad mēs nost, un nāk vēl dārza darbi, un noprakt jaunu celtumeicu, un tā kā tur viss iet uz augšu. Jā, kas vēl ko vēl piepilst, kad arī svara problēma sakārtojās, jo viņa visu mūžu ar to, kad viņa mēģināja tā kā ievēt visi sādos drastiskos veidos, un arī tas ir sakārtojies par enerģiju un par to dzīves spāru, dzīves prieku. Ko es no sevis, kā es to visu skatījos, un arī kā var padalīties nākotnē, varbūt tās cilvēka, ja ir saskarsme kāda ģimenei vai kaut kur tuviniekos, tad pirmām kārtām jāsaprot, ir tiešām, vai tas cilvēks ir, viņš pasaka, jā, es esmu vesels, es būšu vesels un es darīšu visu, jo tas ir ļoti nosvēri. Ja cilvēks sabrauk un pasaka, ka čau, kad es kā ir tā, ir aiziešu tur uz to operāciju, aiziešu uz stariem, un ja nebūs, tad nebūs. Bet nē, tad šajā gadījumā arī ir tas, kad mēs ļoti daudz pie tā strādājām, un ko viņi pateica, jā, es dzeršu un es zinu, ka ir brīži, ir šie te klikši notiek, tu tā kā dari, tu sabrūci. Tad tu izlasi kaut kādu informāciju internetā, vai to kāds tur pazvan, oj, nē, tādas lietas jau. Tas ir ļoti, ļoti šo te jāšķiro tā informācija. Un kas vēl būtu ļoti, tas jau ir par visu pa visām dzīves sfērām. Ja tu esi nonācis situācijā, ka tev ir šīta grūtība vai iedot šis te pārbaudījums, tad mums jāsaprot, ka ja tu līdz tam esi darījis kaut ko un tur esi nonācis līdz tam, tad tu turpmāk to vairs nevari darīt. Tev ir jāmēr pilnīgi viss, lai tu tiktu no tā visa ārā, lai viss mainītos.
Šeit ir arī iekļauts visas viņas garīgās attīstība. Viss, ko viņa līdz šim nedara, viņa visu darīja tikai praktiski vai dzīvo tikai tādā materiālā pasaulē. Tas arī, protams, ir svarīgi un būtiski, bet jā, kad viņai pavērās daudz visādas lietas, ko viņa līdz tam nezināja, viņa teica, ka es nesaprotu, kā es nesu saviem 60 gadiem nodzīvoju un nezināju tādas elementāras lietas. Bet tas, protams, viņam arī saka pārējiem apkārtējiem, ka paldies, kad, nu, kad ir tā informācija, lai vispār cilvēks varētu no tā visa tikt ārā un nedzīvot tikai, nu, kad aizvēja pie ārsta un kā viņa diagnoze, kā būs, tā būs. Bet tas atbalsts ļoti, ļoti tuvinieku atbalsts vai kādu speciālistu vai. Kādi jautājumi? Par šo. Palīdzēja kā 500 līdz 10 kapsulām dienā. O jā, visu, protams, visu, lieto šis te kurs ir visu laiku. Jā, attīrīties, pabaroties. Viss. Ja ir kādi privāti, šis cilvēks ir pretī nākošie, kādam ir kādi jautājumi vai kas droši rakstam Melgai, vēl pa tos tālāk kontaktu, varat sakontaktēties vienkārši, aprunāties ar cilvēku. Tas ir to, jā, to viņi man astiprināja, ka jā, ka viņi ir gatavi. Jā. O, cik vēl. Paldies.